man jau īstenībā nebūtu žāli, ja vien es zinātu, ka pēc tam nesanāk sūdu no apdrošinātājiem, pēc tam, ka vajadzēs kaut ko drošināt. Nē, vienkārši nebūs tā, ka tā krimināla procesa pa ļaunprātīgu kaut kādu tur... Nu, vat. Sito avārijas. Jā, bet nebūs tā, nebūs tā. Es jūs varu komandēt, kas jums jādara. Nā, nu jā, klik, nu cik tur mēs vienojamies 50 lati bija jālaga, jā, nu labi, tas atprāt. Jā, negribi. Nu, man jau visi nevar puhvi, mēs jau neko neesam vēl taisīt. Nu, profitus pusēm sadalīt. Blē. Tagad, ja jūs esam manis pusēm, tad es arī esam mieru. Nu, tagad, visi nāc vēl priekšā. Un profitus pusēm, tāpatām. Un es cik tur būs? Pa brīvē dočinu. Nu, tu mašīna vietā, nu, skaisīt.